Šodien dosim mamām brīvu dienu. Un palutināsim viņus ar garšīgām brokastīm. Sijā Elsa Organic Beauty. Skaistumkopšanas salons, mācību centrs nozares profesionāļiem un interesentiem. Franču zīmola Biostays tirzniecībā. Salonā piedāvātais pakalpojumu klāsts ir pilnīgi atšķirīgs no citiem skaistumkopšanas uzņēmumiem Latvijā. Nevelti uzņēmuma moto ir rītausmas dabiskais skaistums un dievietes zināšanas. Salonā var iegūt daudz dažādas sejas procedūras, ķermeņa procedūras, matu kopšanas procedūras, roku kāju kopšanas procedūras, dažādas masāžas, dažādas figūras korekcijas ar dažādiem aparātiem, protams, labu atmosfēru, sajūtu, apmācības, gan iekšē, gan ārē, tiksim, cilvēku veidošanas dvēselē un ķermenim un harmonijai. Veidojam skaistumu gan no iekšpus, gan no ārpus. Mums ir arī daudz dažādas lekcijas, klientu vakari, dažādas nodarbības, gan arī tiksim, cilvēka šeit te iekšējai emocionālai pasaulē varīgās izaugsmas veidošanai gan sievietes būtībai, gan vīriešu būtībai, gan jaunu lēdi audzināšanai un jaunu mazo lordu audzināšanai. Mums ir dažādas mazās skolas, kurās mums nāk šeit jaunieši. Ja, teiksim, nu, tā ir tā būtiskākā atšķirība. Uzņēmuma dibinātāja Kristīna Ošiniece atzīst. Pašai savs uzņēmums bijis sen lolots sapnis. Bet kur viņa rod spēku un iedvesmu darbam? Tā ir mana ģimene, tie ir mani bērni, tas ir mans kungs. Tie ir mani vistuvākie cilvēki un arī te pati būtiskākā lieta, kur mēs smeļam to spēku. Ne tikai es, bet arī skaistumkopšanas cits speciālists, tas ir mūsu darba gala rezultāts, jo klienta acīs tu vienmēr redzi, vai tu savu darbu esi izpildījis 100%, vai tu savu darbu esi paveicis pilnvērtīgu, vai tu klientam devis pareizu attieksmi, pareizo piegājienu, pareizais pakalpojums, pareizais laipnais vārds kādā mirklī, kad viņam tas bijis vajadzīgs. Un tā ir pat būtiskākā lieta, no kurienes arī mēs smeļamies spēku, jo tu redzi savu darba rezultātu tūlīt.